Mūsdienās drošība vairs nav izvēle, tā ir nepieciešamība. Tāpēc šodien runāsim par revolūciju tehnoloģijās un kā tās maina drošības pasauli un kā šīs inovācijas maina pašas spēles noteikumus. Robert, mēs par drošību varam domāt dažādos aspektos. Tur kiberdrošība, kritiskā infrastruktūra, robežu drošība, bet aizsardzības inovāciju pētījuma programma. Kāds ir tās galvenais mērķis? Principā inovāciju attīstība un ieviešana ir priekšnoteikums tam, ka Nacionālajie bruņotie spēki pielāgojas mūsdienu kardarbības attīstības tendencēm un saglabā tehnoloģisko pārākumu. Un aizsardzības inovāciju pētījuma programma ir tas līdzeklis, kā mēs savienojam zinātniski pētnieciskās institūcijas ar aizsardzības nozari. Un tādējādi tiek izstrādāti un ieviesti inovatīvi risinājumi un īstenot tehnoloģiju un zināšanu pārnes galu lietotājiem. Pētniecības projekta rezultātā zinātnieki Latvijā uzlaboja un izveidoja prototipus kiberdrošības risinājumiem, karavīru aprīkojumam un robotikas un bezpilotu sistēmu attīstībai. Andrej, kā šis materiāls uzlabos dronus un kā tieši tas palīdzēs militārajā jomā? Mūsu vīzija tā kā aizsargāt dronus no topošiem lazeru ieročiem. Tad te būtībā Latvijā top tāda zvaigžņu kara tehnoloģija. Aizsardzība pret tiem zvaigžņu karam ir risinājumiem. Jā, tā kā mēs domājam drusku pa soli tālāk. Tik viegls. Džordžs Lukas, jā. Jā, tik viegls. Nu, tāda ideja, jo jā, smags, tas patērē ļoti daudz enerģijas un samazina to uzturēšanas gaisa. Protams, kā zemes blīvums, pareizi teikt, jā, tas ir tā kā keystone, jā, tā kā galvena, nu, kā īpašība šī materiāla un vienlaicīgi ar to izturēt augstu, ļoti augstu temperatūru līdz 2000 grādiem viena punktā. Runā, ka Latvijā tas notiek klusi un kvalitatīvi. Kā zinātne pārtop drošībā? Ieva, es šādas vēstis esmu redzējis savā dzīvē jau. Tu savukārt saki, ka šī atšķirās no visā pārējā. Jā, tātad šai vēstē ir uzlabot konstrukciju. Piemēram, lai ārkārtas situācijā mēs varam ātri viņu klāt, jā. Noņemt. Vēl viņai ir uzlabot šie mīkstie paneļi, kas pārsvarā sastāv no 3-4 slāņiem, no šāda materiāla, kas ir kevlārs. Ko mēs esam uzlabojuši? Mēs esam izmantojuši grafēna pārklājumu, kas ļauj uzlabot vestes aizsardzību un samazināt tās svaru. Tad drošāka un vieglāka. Jā. Un vēl šajā panelī ir iestrādāts sensors, kas triecienu mirklī dod signālu, ziņojot mediķiem otrā pusē, kur ir bijis trieciens un kāds un bijis tās palīdzība spēks. Jāsūt, tātad kāda jā. Palīdzība jāsūt. Kur vēl bez militārismu šo vestu var izmantot? Var izmantot gan civilai aizsardzībai, gan, piemēram, policisti, ārsti, sociālai darbinieki vai arī tieši individuāli. Ja mēs zinām, ka mums draud briesmas, tad mēs varam šādu vestu arī pašaizsardzībai. Pašaizsardzībai, jā. Arī es bērnībā vēlējos paslēpties tā, lai mani vispār neviens nevar atrast. Bet vai mūsdienās, tehnoloģiju laikmetā, ir šādi iespējams paslēpties? Sergej, kā mūsdienās vispār var paslēpties, ja tik daudz tehnoloģiju un ierīču, kas uzreiz var noteikt, kur mēs atrodamies? Tad jāizmanto šāds mūsu izgudrojums, kas redzam šeit. Šeit ir futlārs, kur varam ievietot nepieciešamu objektu. Mēs varam izmantot flash atmiņas vai citus diskus, kurus varam pārvietot un uzglabāt un pasargāt no kiberuzbrukumiem. Vai nu varam ievietot arī mobilu telefonu. Izmantos mobilu telefonu kā piemēru. Vai būs, vai nebūs signāls. Sākumā mēs piezvanīsim un pārliecināsim, ka tiešām ir signāls, ja strādā. Ir? Jā, ir signāls. Tagad ciet? Taisam to ciet. Un atkartosim. Zvana saņēmējs šobrīd nevar atbildēt. Strādā. Lūdzu sagaidīt signālu, ja vēlaties no... Mūsu izgatavotais materiāls ļauj to ražot lielākos apjomus. Var veidot atsevišķas istabas seifus, kur to, principā, var droši uzglabāt. Izstāst par to pašiznīcināšanās. Šeit ir arī izstrādāts flash atmiņas
principā prototīvs, kurš satura arī pašu iznīcināšanu ar elektrību. Šādu objektu varam arī uzglabāt šeit, kopā ar informāciju, bet tad šis objekts ir piesaistīts pie noteiktas pozicionēšanas. Konkrētā istaba, konkrētā vieta, pie konkrētā Wi-Fi signāla vai 5G signāla. Un tad pārvieto to nedroša vieta, objekts izdeg. Respektīvi, ja kamēr koferītī tikmēr droši, ja koferīti attaisa nepareizā vietā, tad viņš paši iznīcinās. Tas sadeg. Sadeg. Un informācija nebūs pieejama vairs. Šāda veida tad nevar nokļūt nepareizas vietas, nepareizas laikos. Drošība sākas ar izpratni. Zināšanas ir mūsu galvenais ierocis. Mūsdienu inovācijas drošības nozarē to pierāda ar katru nākamo risinājumu. Lai tehnoloģijas un zināšanas turpina stiprināt mūsu drošību arī nākotnē.